Alnis. Nu, patiesībā situācija ir drusku viltīga, jo es biju pats iedomājies, ka mums nāks ciemos Roberts Globziņš, bet pēdējā brīdī tas tika nomainīts pret Alni, un tāpēc parunāsimies par jums. Iespējams, jums arī ir kādas ziņas par Globziņu kungu, bet labākā. Tātad Lielie muļķi seriāls pirmā sezona tikko ir iznākusi. Varbūt divos vārdos ieskicējiet, kas tas tāds? Būtībā Lielie muļķi ir tas, uz ko tiecās ik viens no mums. Un atšķirībā no mazajiem muļķiem, jo mazie muļķi negrib pievienoties lielajiem muļķiem. Un tā jau vienmēr ir, ja, kad, ja tam kaimiņam paliks labāk, jo tad tas nav labi. Un, jo lielie muļķi tikai iegūs no tā, ka viņiem pievienosies mazie muļķi. Un maziem no tā sliktāk nepaliks, bet nē. Vienkārši es iedomājos, ja mazie muļķi un lielie muļķi un viņi apvienojas, tad vienkārši nav jēga būt mazajiem vai lieliem. Vienkārši muļķi tad ir. Nē, vēl lielāki ir. Visi lielākie. Spēks tad ir. Nu jā, bet varbūt par ko stāsta šī gandrīz dokumentālā filma jeb seriāls? Būtībā tur ir lielo muļķu ciemu iedzīvotāji un viņu prieki, bēdas, dzīve, pati realitāte. Un tur ir jaunieši pārsvarā lielo muļķu ciemā. Nu, tad gados jau maz cilvēku tur ir, jā, jaunieši pārsvarā, un viņi atgriežas arī no ārzemēm, un par to ir tas stāsts, kad galvenais varons ir ieradies no Anglijas un atgriezies pie mums. Tas ir tiešām, tā ir skaista realitāte, un par to ir šovs. Viņš atvedis līdz filmēšanas grupu, kur rāda mūsu ciema dzīvi, ikdienu, un tās, nu, dienas, nedienas, un visu, kas tur ir. Tur ir gan mīlestības trīstūris, tur gan pat humors ir. Un tur ir arī, tādas, skumjākas epizodes. Bet es domāju, gan namastram, gan minimātei. Gan ministram, gan namamātei. Ko paskatīties. Jā, bet par konkrētu Aļņa personāžu šajā seriālā, tad mēs no kurienes tas ir? Tas ir tev rakstīts vai? Nu, būtībā tā ir tā vai pat... pašdarināts? Tā ir realitāte, jā, tā, tā būtība. Tas Roberts Globziņš ir tas vairāk tā sapņos tāds. Un ikvienam arī jautājums, vai mēs dzīvojam vairāk sapņos vai realitātē. Nu, būtībā tā realitāte, viņa ir tāda nopietna, reizē skaista, tāda vienkārša un saprotama. Ja? Jā. Bet tie sapņi, tur ir arī tādas lietas, kas saprotams varbūt tikai pašam tam sapņotājam. Ja? Nu, tas šajā gadījumā arī. Gadījums ar Robertu Globziņu. Aha. Jā. Jā. Kā klājas Globziņam sapņos? Tavos Alni, ja kungs. Tur ir mūzika, tur ir tādas, dažādas, tā kā zvaigzne ir, jā, tāda radoši virzieni tādi, tāds ārzemju, tāds vispasaules, jā, tāds uz augšu ar vertikāli tad saistītais, tad ir tāds, kur dzējai ir vairāk, tad ir tāds, kur ir uzvedumi, skatuves šovi. Ir ko smelties no šiem sapņiem, un es kā lielo muļķu ciema mērs Alnis arī dažreiz izmantoju to mūsu ciema kultūras dzīvē. Un kā pašsajūta ar šādiem sapņiem vai... Nu, vai jūs esat konsultējies, es domāju? Jā, ir. Es viesturam prasīju Ruzītīm, viņš teica, jā. Ka būtībā tā realitāte jau tā ir tā, uz ko jātiecās. Ja? Tā jau mēs pārsvarā visi dzīvojam sapņos. Mm-hmm. Bet personības dalīšanās tā ir normāla parādība mūsdienu sabiedrībai. Jā. Es kāpēc arī interesējos, jo mums tas sanāca tāds, es pats biju iedomājies, ka būs Roberts Globziņš ciemos, un tāpēc mēs palūdzām trim jauniešiem no lielajiem muļķiem, lai viņi mums uzfilmē tāds video un pastāsta, ko viņiem Roberts Globziņš nozīmē, un paldies Robertam pateikt. Man patīk Globziņš, un Globziņam patīk mana presa, bet pats galvenais ir tas, ka man patīk Globziņš, man patīk. Vai tev patīk Globziņš? Man patīk Globziņš. Yeah. Čau, te garais. Gribētu nodot sveicienus Globziņam un pateikt par to, ka
Lielu paldies viņam par to, ka viņš man iedvesmoja turpināt mūziku darīt. Tagad es tagad arī esmu studijā, kā redzat, Rīgā atradu studiju. Un viņš man pateica vienu lietu, kas izmainīja pilnībā manu dzīvi. Viņš pateica, ka dāvini zirgu neskaties. Un tas bija tāds kā... Tāpēc man patīk Gobziņš. Paldies tev, vecīti. Paldies. Sveiki. Mani sauc Rainītis. Man jātais ir video par Robertu Gobziņu. Viņš arī ir mākslinieks. Man ļoti, ļoti patīk viņa dziesmas arī, piemēram, kur vilkam govs nokoda kāju. Man patīk, ka viņš izdomāja tādu. Vēl man patīk viņa dziesmas ir par ēdieniem. Tad ir, piemēram, dziesma par lašiem un to, ka zīvis nedalās uz trīs. Tam es piekrītu, jo zīvis jēd vienam pašam. Bet ja izdalās uz trīs, tad var padalīties ar citiem. Viņš ir ļoti dāsns cilvēks tādā ziņā. Viņš liek aizdomāties par lietām. Sveiciens Robertam. Viņam laikam kaut kad ir arī vārda diena.